Labdien visiem, kas ir atnākuši. Ja jūs nezināt, kur jūs esat atnākuši, tad pie žurnāla Citādā pasaule, kurš pirmdien svinēs 3 mēnešu jubileju. Un es esmu Kristīna Alberte, sieviete baltā ir Agnese Zatermane. Mēs esam tie cilvēki, kas rūpējas, lai reizi 2 nedēļās jūs saņemtu šo žurnālu. Bet mūsu galvenais viesis ir astroloģe Linda Ceriņa, jā, kas tagad sanāk ir Rača skolniece, bet tagad pati strādā astroloģijas skolā un pasniedz. Linda, tad kas tā astroloģija tāda ir? Astroloģija patiesībā cilvēkam, kas nodarbojas ar viņu dzīves filozofiju, un reāli tas ir pasaules uzskats, tas bija galvenais, kas tā kā bija ceļam braucot, iedomājies, ka man ir jāapsaka cilvēkiem. Es gribētu tieši jautāt šajā sakrā, vai tai astroloģijai nav kaut kāds zināms placebo efekts? Ja mēs, piemēram, par kaut ko foršu, piemēram, jūs nolēmas, jums nav darbs, jūs, piemēram, atnāk un sāks tā, Dievs, man jau es jau 2 nedēļas, es esmu pazaudējis 2 mēnešu, piemēram, darbu. Placebo efekts strādā vienkārši, es apskatos, saskaitu dienas. Aha, tagad varētu ieslēgt placebo efektu. Opā, es jums pasaku, es jau tad jums neteikšu ieslēdziet viņu tad, es jums teikšu tā un tā, un tad tur sāksies tas un tas. Aha, un jūs jau viņu ieslēgsiet. Es jums vēl došu mazu padomu, sakot, katru dienu nosūtu 1 CV, piemēram. Un jūs redzēsiet 18. dienā. Es esmu par to pilnīgi pārliecinājusies. Katram cilvēkam, ka mums pieslēdz placebo efektu, šādā te vienkāršā saruna veidā, viņš piepilda savu sapni. Linda, atgriežoties pie 11. gada, vai ir kaut kas, no kā vajadzētu uzmanīties, ar ko vajadzētu būt piesardzīgākam nākamgad? Uzmanīties, ja ir ģimene, nejaukt viņu speciāli. Tāpēc, ka man ir iegribas nolikt tās iegribas malā un pagaidīt 10 dienas, lai tiešām tā iegriba ar tiem sarkanajiem zābakiem, mazo sarkano somiņu un garajiem blondajiem matiem, piemēram, ir tik vērta, kā tā mājas man. Tas ir kaut kas par šo. Vēl tāds norādījums jaunajam gadam, ka vajadzētu tiekties iegūt vairāk zinīgus par visu kaut ko. Par visu ko. Patraucies arī tā ģimene teiks, kur tu atkal auļos? Tev jau ir 2 augstākās izglītības, kur tu vēl auļos? Auļojiet. Kaut pēc 7. izglītība. Uzmanīties. Katram pašam iekšā cilvēkam ir ņuks. Un tas ņuks viņam saka, man šodien ļoti negribās iet uz darbu. Šausmīgi negribās. Neiet.